Re! Viss ēters ir te! Bulduru izstāžnam rīkotā gadskārtējā izstāde akcija loterija gada nedarbs 2020 šogad norisināsies digitāli un ir apskatām izstāžnam Facebook vietnē. Pērnajā gadā sastrādātās palaidnības, nejaušības, tehniskas kļūmes, kas asprātīgi atspoguļotas dažādu žānru mākslas darbos, šogad iesnieguši vairāk nekā 60 autori. Vairāk nekā 100 darbu ekspozīcijā apskatāms arī Bulduru bibliotekas un lasītāju kopnedarbs, bibliotekas grāmatās aizmirsto personīgo mantu kolekcija. Ja agrāk mēs to grāmatiņu kā saņēmām, tā mēs viņu uzreiz atvērām un grāmatiņu mēs apskatījām un grāmatiņā bija uzreiz tas, kas iekšā, tas tika dots saimniekam nākošā apmeklējuma reizē. Bet šoreiz ir tā, ka 3 dienas karantīna dara savu un grāmatas mēs jau vairs tik ļoti rokā turēt nedrīkstam tās pirmās 3 dienas, un tāpēc arī tas viss paliek. Izmēģināt radīt mākslas darbus pašiem no šodienas iespējams pie Rīgas kultūras un atpūtas centra Imanta. Vides instalācijā Lieldienu dārs izkārtotas grafiķas Gitas Strazdiņas Dzintaras apgleznotas olas. Daļa zīmējumu, pavasara ziedi un laiski guļoši kaķi ir nepabeigti. Tos papildināt pēc savas gaumes aicināti apmeklētāji. Katru dienu sākot no šodienas līdz 11. aprīlim var atnākt šeit uz Imantas kultūras centru, paņemt šādu komplektiņu ar instruktāžu, kur var atrast, kuras ir tās olas, kuras ir domātas tā kā priekšiedzīvotājiem, lai viņi viņus varētu izkrāsot vai papildināt arī ar kaut ko varbūt radošu. Uz radošām nodarbēm un multimediālu mākslas objektu apskati Lieldienu brīvdienās apmeklētājs aicina kultūras pils Ziemeļblāzma. Tās skatu torņu pelēko fasādi grezno liela izmēra košas olas, kā arī lieldienu zaķu un cāļu figūras. Savukārt torņu foajē skatlogā aplūkojama mākslinieces Rasmas Isājevas, gaismu mākslinieka Kristapa Kalnieša un režisora Kārļa Anitena instalācija Diena garāka pa nakti. Tās veidošanā izmantotas 365 īstas vistu olas. Lieldienu laikā tātad dienas kļūst garākas par naktīm. Tātad 365 olas, un lielākā daļa ir baltas, un mazākā daļa melnas. Jūsu uzdevums ir atbraukt un izskaitīt, vai tiešām mēs esam pareizi izskaitījuši un novietojuši visas šīs 365 olas. Savukārt pils parka rotondā iekārtota multimediāla instalācija. Skanot vēja zvaniem un arfas mūzikas skaņām, šeit var noklausīties izzinošu stāstu par rotondas kolonnu vēsturi. Līga Gaigala un Zintars Spriņģis, Latvijas televīzija.